Mēs ieklausīsimies vārdos no vecās derības, no pirmās ķēniņa grāmatas 19. Nodaļas. To redzēdams, Ēlija cēlās un bēga, glābdams savu dzīvību un nonāca Jūdas Bēršebā. Tur viņš atstāja savu puisi, bet pats devās tuksnesī, Vienas dienas gājuma gāja un apsēdies zem irbuleņu krūma lūdzās vēlēdamies mirt. Kungs, nu ir gana. Ņem manu dvēseli, jo es neesmu labāks par saviem tēviem. Viņš apgūvās un aizmiga zem irbuleņu krūma un redzi eņģelis pieskārās viņam un sacīja celies un ēd. Viņš paskatījās un redzi galvgalī uz karstiem akmeņiem cepta maize un ūdens krūka. Viņš ēda un dzēra un atkal apgūvās. Un kunga eņģēls nāca vēlreiz, pieskārās viņam un sacīja, celies un ēd, jo tev ejams garš ceļš. Viņš cēlās, ēda, dzēra un gāja. Stiprinājies viņš devās ceļā. Viņš gāja 40 dienas un 40 naktis līdz Dieva kalnam Horebam. Tur viņš pārnakšņoja kādā alā. Un redzi, kunga vārds nāca pār viņu. Kāpēc tu esi šeit, Ēlija? Viņš sacīja, degtin es esmu iededzies par kungu, pulku Dievu, jo Izraēla dēli ir atmetuši tavu derību, sagrāvuši tavus altārus un ar zobenu nokāvuši tavus praviešus. Es vienīgais esmu palicis un tie tīko pēc manas dzīvības. Un tas viņam teica, izeji un stājies uz kalnu kunga priekšā. Un redzi, kungs gāja garām. Liels un stiprs vējš, kas kalnu saizpūš un klintis drupina, nāca kungam pa priekšu, bet kunga vējā nebija. Un pēc vēja nāca zemestrīce, bet kunga zemestrīcē nebija. Un pēc zemestrīces nāca uguns, bet kunga ugunī nebija. Un pēc uguns klusa čukstoša balss. Kad Ēlija to dzirdēja, viņš aizsedza seju ar apmetni, izgāja un nostājās alas priekšā, un redzi, balss viņam sacīja, kāpēc tu esi šeit? Viņš sacīja, degtin es esmu iededzies par kungu, pulku, dievu, jo Izraēla dēli ir atmetuši tavu derību, sagrāvuši tavus altārus un ar zobenu nokāvuši tavus praviešus. Es vienīgais esmu palicis, un tie tīko pēc mans dvēseles. Kungs viņam sacīja, dodies atpakaļ pa to pašu ceļu cauri tuksnesim, ej uz Damasku un svaidi Hazaēlu par Arāmas ķēniņu, bet Jehu Nimšī dēvu svaidi par Izraēla ķēniņu, un Elīšu Šāfata dēvu no Abelmholas svaidi par pravieti savā vietā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mēs dzirdējām stāstu par Ēlijas ceļojumu tuksnesī. Došanās īsākā vai garākā ceļojumā mums nav nekas neparasts. Drīzāk mēs ar aizdomām skatāmies uz tiem, kas vienmēr paliek mājās. Mēs plānojam savus ceļojumus, gatavojamies tiem, piepildam ar tiem savus brīvdienas un atvaļinājumus, krājam ceļojumu, pieredzes, atmiņas, suvenīrs. Došanās ceļojumā nereti ir arī vienīgā iespēja, kā izrauties no ikdienas, atsveikties no telefona zvaniem, e-pasta vēstulēm. Kas gan var vēl labāk iedarboties kā paziņojums, es esmu ārpus Latvijas. Tā ir indulgence pilnīgi visam. Excellent. Taču cilvēka iekšējā pieredzē ceļojums nenozīmē došanos uz taizemi vai pārgājienā uz tīreļpurvu. Ceļojums ir mūsu iekšējā dvēseles ceļa metafora. Jau pats vārds pieredze, ko mēs parasti iegūstam dažādos ceļojumos, norāda uz to, ka
Šādā iekšējā ceļojumā mūsu redzēšanai, mūsu redzēji, tam, kā līdz šim skatījāmies un kā līdz šim sapratam, kaut kas tiek pielikts klāt, pie redze. Un ilgs un vajadzības pēc šāda iekšēja ceļojuma iekšējā pasaulē tikai kļūst lielāks, jo īpaši mūsu laikmetā. Un tas ir daļēji saistīts ar pārāk lielo pievēršanos cilvēku ķermenim dzīves otrajā pusē. Jo tieši dzīves otrajā pusē, un tas nevienmēr saistīts ar gadiem, bet tomēr cilvēku dzīves ceļš grib no virspuses doties iekšpusē. Un cilvēku dzīves prioritātes un vērtības mainās. Taču paradoksāli, ka tieši tad arī sākas tādas lielākās pirmās problēmas ar mūsu ķermeņiem, novecošanas un slimības dēļ. Sākas kaut kas, kas vairs nekad nebeigsies līdz pēdējam elpas vilcienam, cenšoties šo brīdi attālināt pēc iespējas tālāk. Šis kaut kas, kas ir tās nemitīgās rūpes par ķermeni. Tas nebūtu nav slikti. Taču problēma ir tā, ka gan mēs katrs, gan visa sabiedrība un sistēma, šīm rūpēm par ķermeni velta gandrīz visus spēkus, laiku un nozīmi, nepievēršot uzmanību tam, ka cilvēku dzīves otrajā pusē, cilvēku dzīve var būt laimīga un jēgpilna tikai tad, ja pastāv un nemitīgi tiek uzturēts līdzsvars. Līdzsvars starp rūpēm par ķermeni un rūpēm par dvēseli un garu. Veltot katrai no šīm rūpēm vienādu, spēku, laiku un nozīmi. Mūsu dzīve pēdējā gadsimta laikā ir kļuvusi garāka. Un tas nozīmē, ka mūsu dzīvēm tās otrā puse arī ir kļuvusi krietni garāka nekā līdz šim. Ilgu mūžu dzīvo ne tikai kaut kādu atsevišķu individu un veiksmnieku, bet gandrīz viss. Nāves brīža tālāk atvirzīšana kļūst par ļoti daudz cilvēku ikdienu. Arī tagad cilvēku saslimst, bet slimība visbiežāk mūs nenoved kapā. Un pat, ja kādreiz pilnībā to uzvarēt nevar, tā tiek ārstēta un apārstēta, un cilvēks atkal dzīvo normāli un nejūtās slims, kaut varbūt arī ir slims. Agrāk cilvēku dzīves ceļš, kā to aprakst nesen izdotā grāmata būt mirstīgam, visbiežāk beidzās pēkšņi. Tu izbeidz slimību, vai kāds negadījums. Dzīvē viss bija samērā labi, un tad piepeš strauši kritums. Tagad mēs reti, kad piedzīvojam tik strauju kritumu. Mēs kādreiz varbūt dodamies vajup tā kā pa tādu paugurainu un vēzenu nogāzi, kur varbūt arī galva reibinoši kritienu, bet arī gari un stabilu posmu. Mūsu ieliek reanimācijā baisā paskatā, caurvīja ar caurulēm, sasvēdz pie aparātiem, graiza un sagraiza, bet re, mēs atspirkstam un dodamies māju. Bet citi vispār dzīvo pilnvērtīgu mūžu un patiesībā nomirst no vecuma. Un dzīves līnija ir gara, lēzana, lejupējoša līnija, kamēr vien centrālais procesors neizsīkst. Tā vai citādi dzīve visiem ir kļuvusi garāka, un vai arī mēs vairs pat īsti neatceramies laikus, ka tā nebija, tā dod mums visiem līdz šim nebijuši iespēju. Patiesībā, varbūt tikai mūsu gadsimta cilvēkiem pirmajiem, līdz šim nebijuši iespēju visiem, ne tikai dažiem, ilgu un dziļu ceļojumu mūsu iekšējā pasaulē. Ja vien saņemamies novērsties, saņemamies spēku novērsties no visiem laika un dzīves zagļiem, kas grib mūs noturēt virspusē un virspusējībā. Jo viens no dzīves zagļiem ir, ka mēs vēlamies, ļoti vēlamies, un tur mums arī atrodas daudz palīgu, mēs vēlamies nodrošināt sev veselību un garāku mūžu. Bet patiesībā daudz lielāka un nozīmīgāka par to vajadzību ir veicināt iemeslus, lai šī dzīve būtu dzīvošanas vērta. Lai mana dzīve būtu tāda, ko es vēlētos dzīvot, ne tikai gara,
ne tikai veselības pilna. Lai es vēlētos dzīvot, vesels vai slims, jauns vai vecs, stiprs vai bezpalīdzīgs, bet dzīvot, nezaudējot savu privātumu, pašapziņu, cieņu. Teoloģi Dorotēja Zelle raksta, ka dzīves otrajā pusē sākās ceļš no ārpuses uz iekšpusi, no dzīves uz sava veida nāvi, no rīkošanās uz būšanu, no skriešanu pakaļ laikam uz norimšanu laikā, no ikdienišķā laika uz mūžīgo laiku, no ego uz patieso būtību, no ārējas pieķeršanās lietām uz visu lietu sākotnību. Un šķiet, ka tieši šim ceļam līdz varam izsakot arī šajā stāstā par Eliju. Šis stāsts sākas ar apdraudējumu. Varonīgais Elija, kurš ticis galā ar 400 pagānu priesteriem, piepeši apdraudēts jūtas pats un ir spiests bēgt vai glābt savu dzīvību. Taču jau pašā šī stāsta sākumā reālie notikumi beidzas un sākas ceļojums no ārpuses uz iekšpusi. Elija aizsūt projām savu puisi, savu kalpu, paliek viens, un patiesībā nu, viņš ir aizbēdzis taču no visām reālajām briesmām. Nu, viņš ir devies vienas dienas gājumu tuksnesī, nu, kas tad viņam vairs draud? Viņš ir aizbēdzis no ārējām briesmām un sāk piedzīvot iekšējas briesmas. Viņš sāk ceļu no dzīves uz sava veida nāvi, vēlas mirt, un aizmigšanai tuksnesī ir skaidrs pašnāvniecisks nodoms. Viņa dzīve nav vairs tā vērta, vai to dzīvot. Šī ceļojuma no ārpuses uz iekšpusi zīmes ir vientulība, pašnāvības domas, miegs. Ceļojuma no sabiedriskās dzīves uz tuksnesi, no skriešanas pa priekšu uz palikšanu aizmugurē, no darīšanas, skriešanas un cīniņiem uz apsēšanos, mieru un guvēšanu. Mēs zinām, ka miegs ir tāda kā cilvēka dabiska atkāpšanās citādā stāvoklī. Katru nakti, nonākot šajā stāvoklī, mēs dodamies ceļā projām no nomoda un rīkošanās un nonākam kādā citā. Bezpalīdzīgā stāvoklī, kurā visi instrumenti, ar kuriem tikām galā ar dzīvi, mums ir izņemti no rokām. Ik viens var mūs pārsteigt, mēs nemanam neko, kas mūs apdraud, mēs neko neražojam, nepārdodam, neietekmējam, nepārstāvam, mēs esam un mēs neesam. Mēs guļam. Patiesībā mēs atkāpjamies, kādā mūsu nomoda un pieauguša cilvēka eksistences daudz sākotnējākā stadijā. Taču Elijam ir jāceļas. Miegs, šī atkāpšanās, aiziešana prom no visa, ir tikai lielā ceļa sākums. Pirmais šī ceļa posms – ir pārēj no darīšanas uz nedarīšanu, uz miegu, uz apstāšanos, atkāpšanos, klusu. Pēc tam sākas ceļš no ikdienišķā laika uz mūžīgo laiku. Nonākšana kādā ceļā, kuram Bībele vienmēr simboliski piešķir skaitu 40. Tas ir tas gavēšanas, klusuma, vientulības, tūkstnešu laiks, ceļš cauri nemielīgai, neapbūvētai dzīvībai naidīgai zemei vai pieredzei. Laiks, kas ir nepieciešams, lai mēs atstātu aiz muguras ikdienišķo, un viss tā prasības un spiedienas nepietiek tikai, ka mēs iemiegam, nepietiek tikai, ka mēs atsvēdzamies. Mums ir nepieciešams laiks, lai mēs atkabinātos no ikdienišķā un viss tā, ko šis ikdienišķais prasa un uz mums spiež. Mūsu parastā laika pieredze ir kalendāra.
divas stundas ir divas stundas, kā divreiz divi četri. Taču mūžīgā laika pieredze mums ļauj dažu stundu ceļojumam iekšpusē nozīmēt vairāk nekā diviem gadiem dzīves ārpusē. Tāpēc šo 40 dienu gājumu mēs varam saprast ļoti dažādi. Mūžība ir nevis bezgalvīgs ilgums, bet bezgalvīga kvalitāte. Elija iegremdējas savā patiesajā būtībā. Viņš iziet no sava ego, viņš apkvājas ceļu ar apmetni, kā mēs lasām. Un šis kautrīgais žests nozīmē ne tikai to, ka viņš vairs neredz kā iepriekš vai arī nevēlas tapt apžilbināts no Dieva, bet gan tā ir atgriešanās pie sevis, pie savas patiesās būtības, tās atpakaļ uzņemšana, attiekšanās no tā, kas viņš bija iepriekš. Tā ir sava veida nāve, jo viņam nec sevī, nec ap sevi vairs nav uz ko cerēt un paļauties. Viņš saka, es neesmu labāks par saviem tēviem, un mēs jautājam, kas tad no viņa ir palicis? Kas tad viņš tagad ir palicis? Jā, kas paliek pār no cilvēka, kad ierastā telpa, laiks, rīkošanās, progress, attīstība un ego ir pavaist vaļā? Tad varbūt klāt ir tas brīdis, kur no pieķeršanās visam ārējam, ikdienišķajam, ieskaitot sevi, mēs nonākam pie visu lietu sākuma. Un tas ir, kad Elija pieredz Dievu un piedzīvo, ka vairs nedarbojas. Nec vētras, nec uguns, nec zemestrīces. Viss, kas darbojās iepriekš, visi tie rīki, ar kuriem varēja kaut ko sasniegt, tie vairs nefunkcionē. Un redzēt ir tā, ka ja mēs sataisamies doties dzīves otrās puses ceļā, vienalga, kas un kāda mēs esam, tad vienā brīdī mēs neizbēgam sastopam Dievu. Jo viņš nav šeit, bet tur. Un šī sastapšanās ar Dievu ir sevis atvēršana tiem dziļumiem sevī, kas ir tik bezdibenīgi, ka var tevi gan satriet, gan dziedināt. Ik viens cilvēks, ja viņš dodās šajā dzīves otrās puses ceļā, viņš neizbēgami sastopas ar Dievu. Ar to dziļumu sevī, kas var tevi satriekt un var tevi arī dziedināt. Zīmīgi, ka Kārls Gustavs Jungs, viņš runā par to, ka reliģijas, ar savām valodām, tēliem un metaforām, ir kā tādi aizsargs vāņi, kas vienlaikus gatavo mūšai pieredzei, šai satikšanai, šai nepastarpinātajai pieredzei, bet arī sargā mūs no šīs pieredzes satricinošās iedarbas, ja vēl neesam to gatavi piedzīvot un pārdzīvot. Un diemžēl ir tā, ka mūsu domāšana un mūsu ikdienas pieredze ir tik ļoti nederīgas šīm gara pieredzēm, kuras nespējam izteikt normāliem vārdiem un līdzdalīt citiem, jo tās ir vienas pieredzes, kurās mēs jūtam, tie ir tie brīži, kad mēs jūtam, ka esam piedzīvojuši kaut ko izšķirošu un tomēr vienlaicīgi arī tik ļoti atšķirīgi no ikdienas un viss tā, kurā mēs rosamies un ņemamies. Un patiesi bieži vien ir tā, ka tāpat kā Jēzus līdzībā mēs esam kā tas viesis, kurš ieradies bez kāzu drēbēm, šis izvecējs un īpatnis, un mēs kļūstam kā viņš mēmi, mēs nespējam izteikt to, ko esam piedzīvojuši, nezinām, ko ar šo īpatnējo pieredzi iesākt. Un tāpēc zīmīgi, ka Elijas pieredze ir pieredze divos veidos. Viņš piedzīvo Dievu divos veidos. Vispirms, kā šo kluso, visas skaņas līdzsvarojošo balsi, kā šos vārdus, kurus mēs tūkojam, kā klusā čukstošā balss, devē Martins Bubers. Tā ir tā pieredze, kuru ir tik ļoti grūti izteikt vārdos arī tāpēc, ka viņi ir tā kā, es to nosaucu par tādu kā kontra pieredze visam, kas bijis iepriekš. Varām, spēkiem, varenībai,
visiem tiem rīkiem un instrumentiem, ar kuriem mēs tiekam galā ar dzīvi, jo Dievs ir kaut kas pavisam cits. Viņš ir kā klusums pret troksni, kā maigums pret brutalitāti, kā kalpošana pret uzspiešanu, kā skūpsts pret kodienu, kā glāsts pret sitienu. Viņš vienkārši neiedarās tajā sistēmā, kurā mēs dzīvojam ikdienas. Elijas piedzīvotais Dievs nostājas pret varu un kundzību, un tajā pat laikā ne tikai runā klusā rāmā balsī, un tā ir tā otra pieredze, bet arī viņš liek Elijam griezties atpakaļ, iet atpakaļ pa to pašu ceļu, ienirt atpakaļ ārējā pasaulē, vēsturē, iesvētīt par ķēniņiem un praviešiem tos un tos. Citiem vārdiem tā ir šī pieredze, kur Dievs atklājas arī kā šīs pasaules spēks. Un te ir tas ļoti īpatnējais paradoks. No vienas puses Dieva pieredze ved mūs prom, klusumā. Atraisa mūs no visām lietām. Ved visu lietu sākumā un nozīmē. Un tieši tur mēs iegūstam šo absolūto skaidrību un sajēgu. Tieši kas un kā mums ir jādara, tieši kā mums ir jādzīvo šajā ārējā pasaulē. Un tad mēs nevis paliekam tajā tuksnesī, nevis mēs paliekam tajā klusumā un vienatnē, bet mēs ar milzīgu enerģiju, mērķtiecību un skaidrību īstenojam to, ko esam aptvēruši un sapratuši. Nevis slēpjoties vairs aizmugurē, bet ejot priekšējās rindās. Un tāpēc Dievs, un tā ir Elijas pieredze, ka Dievs ir atkāpšanās atpakaļ un izlaušanās uz priekšu vienlaicīgi. Tas ir kā iet uz atpakaļ, projām un doties uz priekšu, regres un progres. Jā, tieši to, ka šī klusā balss dzimst atsakoties no vētrām, zemestrīcēm un uguns, kā rīkiem un instrumentiem, ka šī klusā balss dzimst atsakoties no šī valdonīgā un kundzīgā Dieva tēva un ved mūs pie pavisam citādāks Dieva klātbūtnes pieredzes, tieši to ir tik ļoti grūti pieņemt un aptvert. Jo mums ļoti gribas, ka Dievs būtu daļa no tā, kā mēs kontrolējam lietas, kā mēs pārvaldam pasauli, ka viņš būtu tāda kā garantija labai veselībai, skaistai dzīvei, noturīgai laulībai, uzplaukumam un augšupejai. Taču, ja mēs to tā gribam, tad agri vai vēl mēs nonākam pie atskārsums, ka taču laba veselība, skaista dzīve un tas vispārējais var arī notikt bez kāda dieva. Ja Dievs ir daļa no mūsu sistēmas, tad agrāk vai vēlāk mēs nonākam pie tā, ka bez šīs daļas var iztikt. Pēc būtības tā taču neko nedod. Un tas ir tas, ko mēs mūsu laikmets un sabiedrība esam lieliski piedzīvojuši, ka tas Dievs, kuru mēs uzskatījām par savas sistēmas daļu, vadošo elementu un tā tālāk, tas ir miris. Un paldies Dievam. Jo Elī pieredz citādāku. Jā, pilnīgi citu Dievu. Tas ir Dievs, kurš vienmēr no jauna ir jāpieredz un jāatrod. Viņš nav nevienā no šīs pasaules un esības norisēm. Šo Dievu pieredzi tu var iegūt tad, kad tu pats esi kļuvis brīvs no visām šīs pasaules un esības norisēm, kad tu vairs neidentificēsi sevi ar to visu. Ne ar vētru, ne ar uguni, ne ar zemestrīci, ne ar šiem tēliem, kas izsaka šo pasauli. Jo, ja mēs viņu meklēsim šīs pasaules norisēs, skat re, kur viņš bija, šajā notikumā viņš bija, skat viņš ir te vai tur, tad rezultātā mēs būsim pieķērušies tikai šīm bildēm, bet ne tam lielajam mērķim, ne tam lielajam saturam, ne tai lielajai vērtībai, ne tai klusai čukstošajai balsī. Elijas pieredze atklāja tad ļoti nozīmīgs spriedzi starp arī mūsu laikmetā divām ļoti pretrunīgām perspektīvām. Piemēram, ja mēs mēģinām saprast, kas tad ir garīgums un reliģija, mēs atveram, piemēram, Oksfords vārnīcu.
Un mēs varam tur lasīt, kas tad ir reliģija? Tā ir augstāks un neredzams varas pielūgsme no cilvēka. Tādas varas, kas nosaka cilvēku likteni un pieprasa paklausību, cieņu un pielūgsmu. Ok, tas ir labs teikums. Neitrāla valoda, taču uzreiz tas ir pilns ar priekšstatiem par Dievu kā par varu. Un viņa pielūgšanas iemesls ir tas, ka viņš valda pār cilvēkiem, nosaka viņu likteni. Vara un valdīšana ir šīs perspektīvas atslēgas vārdi. Visu varens, visu zinošu, visu valdošu. Taču Elijas pieredze, šī bibliskā pieredze, bet jau īpaši Jēzus perspektīva, ir pavisam citāda. Patiesībā, kāds teologs piedāvā tādu definīciju, ka proti reliģija ir domājošās un pateicības pilnās attiecībās ar pasauli radusies izjūta, ka viss ir savienots ar visu, ka viss pieder vienam veselumam. Arī tā ir ļoti neitrāla valoda, saprotam varbūt tiešām jebkuram. Bet tā ziņo mums, ka Dieva pievūksms jēga slēpjās nevis viņa pārākumā par cilvēkiem, bet gan viņa kvalitātēs. Viņa mīlestībā, viņa taisnīgumā, attiecībās. Un līdz ar to, cik tas ir neparasti, ka nevis tad paklausība būtu tas nozīmīgākais tikums, bet gan šī pašīstenošanās, pašrealizēšanās. Kad mēs ar Dievu kopā kaut ko radam un veidojam. Un te mēs jūtam, ka šis stāsts par Elijas pieredzi ir stāsts par viņa perspektīvas maiņu. Un varbūt šī viņa perspektīvas maiņa ir kā tāda tekstūra vai musturs vai paraugs, kas ir domāts mums visiem. Tāda tekstūra par to, kas grib notikt ar katru cilvēku, viņa tuksnesī. Viņa dzīves otrajā pusē. Protams, šis Dievs, ko mēs gribam sadzirdēt un saredzēt zemestrīcē, vētrā un ugunī, vēl ilgi dzīvos cilvēku sirdīs. Un varbūt pat ir tā, ka mums vispirms katram ir pa īstam jānonāk mūsu dzīves pirmajā pusē šī Dieva apkampienos. Ir jānonāk tajā vētrā, tajā zemestrīcē, tajā ugunī. Ir jāiemācās būt tādam, kāds bija Elī, dedzīgs un kaismīgs. Taču tad jāraisās no tā visa vaļā. Un jānonāk pie tā biedējošā un tajā pašā laikā tik dziedinošā atskārsums, ka man dzīve tāda nav dzīvošanas vērta. Bet ir kāds eņģels, kurš man grib vest tādā dzīvē, kas ir dzīvošanas vērta. Patiesībā neviens no mums nevar tūdaļ tikt aizkatapultēts dzīves otrajā pusē. Un tāpēc mēs nevaram sacīt, ka tur tajā pirmajā pusē tur ir kaut kas slikt, un tad tajā otrajā pusē kaut kas laba. Katrai no šīm pusēm, katrai no arī Elijas dzīves pusēm ir sava, jēga un pieredze. Vienkārši pie dzīves pirmās puses, pie Elijas līdz, šai alai, kurā viņš bija ielīdzis un piedzīvoja Dieva pieredzi, pie viņa pieredzes līdz tam brīdim, pie tā viss tiek pielīdz kaut kas klāt. Un ir svarīgi to sadzirdēt. Ir svarīgi piedzīvot un sadzirdēt to pie. Elija to dzird. Viņš tiek laukā no šīs salas, kur pavadījis visu nakti. Patiesībā viņš ierauga vienā brīdī visu savu dzīvi kā tādu avu, no kuras ir jātiek laukā. Tā ir tā dzimšanas metafora. Viņam ir jāizdzimst laukā. Viņam ir jāizdzimst laukā no sava ego. Un tas cilvēks, kurš pēc 40 dienām ir sācis dzimt laukā no sava salas, ir pavisam citādāks nekā tas, kurš savulaik metās bēgt tuksnesī. Šis ir cilvēks, kurš ir sasniedzis kādu citu pakāpienu, perspektīvu, piedzīvojis Dievu, aizklājot savu seju, aizklājot sevi pašu. Un viņš atgriežas dzīvē, jo viņa dzīve nu ir dzīvošanas vērta.
viņa dzīvē nu ir skaidrība, nu viņš ir sapratis, ko darīt, kā rīkoties, kā izpaust savu svētību viņā mītošo spēku. Un tāpēc mums vienmēr jāatcerās, ka aiziešana, nošķiršanās ir tikai puse no ceļojuma. Svarīgs ir līdzsvars, un Nēlijas pieredze ir līdzsvarā. Pie viņa šī nošķiršanās un aiziešana un atgriešanās ir līdzsvarā. Viņš neiegrimst pielūgsmē, nenodibina klosteru kādā svētā vietā, bet viņš atrod ceļu atpakaļ pasaulē, lai to ietekmētu un mainītu, vai iesveitītu pārmainītus cilvēkus, kuriem vēl tavs ceļš ejams šajā pasaulē. Tāpēc ir labi zināt, ka ceļš uz iekšpusi, ceļš sevī, nav tikai bēgšana. Tieši no ceļa sevī var izaugt ceļš projām no sevis un atpakaļ pasaulē. Un ja gribam teikt, kas tad ir Dievs šī ceļojuma izpratnē, tad patiesībā Dievs ir tālākais cilvēkam sasniedzamais punkts, ko cilvēks var sasniegt ceļā no ego pie savu patiesais. Bibliskais Dievs ir tā dziļākā nošķiršanās, tā tālākā nošķiršanās, kas mums ir nepieciešama. Un tajā pat laikā tur, tajā alā, tur mēs piedzīvojam šo, ka viņš ļauj mums krist un apsolu, ka mūs satvers, un piedzimstot, mēs atgriežamies un pārvēršamies. Un tāpēc ticības jēga patiesībā ir paradoksāli. Tā ir sasniegt šo tālāko punktu, piedzīvot vislielāko atstātību un vientulību un atgriezties pieredzē, ka mums ir konkrēti uzdevumi, mums ir praktisks lietas, mēs esam iedvesmoti un satverti no tā, ka šo pasauli ir radījis, kurš grib viņu veidot un vest arvien dziļākā pieredzē kopā ar sevi. Tāpēc cilvē ir, un šis stāsts ir, tas mūsu ticības ciltstēvs, tekstūra, musturs, tas šablons. Tāpēc cilvē ir tas skolotājs, protams, ne jau vienīgais, bet varbūt viens no spilgtajiem, kura dzīvē mēs ieraugam mūsu katra dzīvē, absolūti nepieciešama pieredze. It īpaši tad, kad mēs sastopamies ar to, kad mūsu ķermeņi sāk novecot un jāsāk iet pie ārstiem.